šīs ir pieci. Kāda kompānija jauka te sanākusi Latvijas Radio 5 LV studijā. Labrīt! Gaidījām mēs Jāni ar Ilzi, dabūjām vesels četras cilvēkus šorīt. Ilzi, nāc darīt, broj. Vesels četras cilvēkus esam dabūjuši šorīt studijā. Man Radiant U atnākuši ciemos ir līdz ņemot vienu no ģimenes jaunākajām atvasēm. Esme Līna šorīt ir ciemos, ciemos pie mums. Labrīt, Esme! Pasaka labrīt visiem. Nē, nē, tā. No cik gadiem bērni runā? tas ir Normunds, Normunds Petrovs. Jā, labrīt, Normund. Labrīt. Grupas Audience Killers solists. Nu jā, un protams, Ilze un Jānis Drīksnes šorīt ciemos pie mums. My Radiant U ir atnākuši atkal pirmo reizi pēc lielajiem priekiem, kas bija Supernovas šova sakarā. Kā jūs pārdzīvojāt visu to, kas tur notika? Kā tu, Ilze? Kā bērni pārdzīvoja? Diezgan ātri pārdzīvojam, ja tā var teikt. Jo dzīve turpinās, viss turpinās, ikdiena turpinās un jā, nu jau tu būs vasara, tā kā viss kārtībā. Bet koncertos prasa, vai ne? Un sit plaukstas pie tās šī gada dziesmas. Nu, sit, jā, sit gada. Bet ar kuģiem un lidmašīnām labāk iet, tomēr, koncertos. Tas ir no vecajiem laikiem gabals jā. Latviešu valodā. Tā kā, ja kāds domā, ka ar šo dziesmu, kur mēs šodien dzirdēsim, jūs kažoku uz otru pusi esat metuši, tad tā gluži nav. Nav. Jūs vienmēr esat bijuši bilinguāli. Protams, un trilinguāli. Nē, bet mēs jau it kā vienmēr arī tur solamies, kad nākamais ir latviešu valodā albums. Uz to mēs ejam arī lēnā garā. Tā. Kurā brīdī jūs Normundu satikāt? Par to viņu maģisko studiju, ko viņš ir uzbūvējis ar draugiem? Padzirdējāt? Īstenībā jāsaka godīgi, kad Normunds man vienkārši uzmet message un teica, hei, negribu kaut ko kopā uzrakstīt? Bez labrīt, bez labvakar, vai ne Normundu? Jā, tā bija savātieša balvenieka stilā. Jūs nebijāt pazīstami iepriekš? Nē. Nebijām? Nē. Nu, okei. Es nezinu. Nu, nē, tu vienkārši var uzrakstīt feisītī, tā kā čau, Jāni. Negribu kaut ko kopā ierakstīt. Arvars Normandres iedomājas, kas viņam vēl raksta. Ja godīgi, nē, viņš vienīgais. Viņš varbūt pats domāja, ka... Pagas iev arī neraksta. Nu, tā kā... Es labprāt, mēs jau īstenībā dziesmu ierakstījām novembrī, vai ne? Kaut kad tas bija pasaka. Sen, jā, tur diezgan pauzīte bija pēc visa ieraksta. Nu jā. Nu jā, bija jāgaida, lai pāriet. Rinda, jā. Lai pāriet visu rindu. Lai pāriet bailes. Nākamā gada Supernovai dziesmu esat uzrakstījuši jau? Ui. Ne, tas normāli nebija jautājums tev. Nē, ziniet, patiesībā tas jau pat nav jautājums nevietā, jo nu, citīgākie dalībnieki jau arī sāk ap šo laiku rakstīt. Šobrīd mēs pie Ziemassvētku programmas strādājam. Arī ļoti labi. Bet godīgi sakot, jā, nu nav, nu jā, mums grūti sevi iedomāties, laikam ir vēlreiz Supernovā. Tas tāds diezgan aktīvs un ļoti nogurdinošs, kā saka, maratons un tad šī garš un darbiet ilpīgs. Jau kāds miers? Mums ir trīs bērni. Jūs esat, Ulds vakar vairākas reizes man, jo, nu, Ulds turpina veidot šo raidījumu par spīti tam, ka viņš nolicēs ar slimību, bet Ulds mums ar Ines vairāk kārt uzsvēra, ka jūs esat vienīgais vispār precētais pāris, kas regulāri nāk šeit pie mums ciemos, bez maz kā pie tādiem psihologiem, jā. Kāds mieres? Trīs bērni mājās. Kur var mieru atrast? Gribas mieru un laikam tas, par ko tu domā, par to tu raksti. Īstumā tas dziesmas rakstīšanas process bija ļoti, ļoti interesants. Mēs iesākām augstskolā rakstīt dziesmu, man ideja pameta meitene vārdā Monta Ķimene. Viņa arī līdzautora mūzika šai dziesmai un tad tālāk es tur padarbojos un tad mēs ar Normundu. Satikāmies studijā, viņš saka, nu kas tev jau ir, kas tev ir kaut kas iesākts, un es saku, šī dziesma ir, un tad mēs sākām viņu uzreiz arī aranžēt, un uz vietas patiesībā uzrakstījām pārējās melodijas daļas, un es vārdus uzreiz uz vietas rakstīju, tas bija tāds riktīgs kopdarbs un tāds studijas riktīgs darbs, tā kā
tāds radošā sesija. Tu šo dziesmu redzi arī kaut kādā, nu, tādā tālāk ejošā plānā, vai tas vienkārši šobrīd tagad uz vietas? Mēs principā taustamies par kaut kādu nākamo skanējumu un virzienu, un šī dziesma ir viens no tādiem tā kā tiem virzienu arī meklējumiem, un arī, nu, dziesmai mēs esam nofilmējuši patiesībā arī tādu un ierakstījuši dzīvo versiju. Lauri Jakobsoni uzrakstīja arī Stīgu kvarteta partijas, tā kā tas ir kaut kas tāds, šī brīža tādas pārdomas laikam un meditācija. Tātad, ja kļūst par hitu, tad, jo es jau dzīvoju diezgan pamatīgi domās par to, kas notiks pēc 7 mēnešiem tieši šajā laikā. Tad mēs varam jūs sagaidīt mūsu stikla studijā ar Stīgu kvartetu. Noteikti, mēs ļoti labprāt, zin, grūti dabūt šo ten iestāstīt, kad, ej, būs baigi forši uzsāstīt mūsu kvartetis. Nē, kvartet, nē, jūs labāk divi tā. bet ir tiešām skaisti, un mēs paši labi, mums ir pāris Ziemassvētkos, mums bija tā kā koncerts, kur kvartets piedalījās, un ir pāris viesošanās bijušas, un pašiem tiešām patīkami spēlēt, ir kaut kas tāds skaists sanācis. Jums katram pa īziņām, ar kuģiem un lidmašīnām bija mans muzikālais atklājums, raksta Jānis, tavs vārdu brālis. Tā tiešām ir viegla, laba un skanīga dziesma, lai ģimenei veicas. Jā, tad to raksta Jānis, un savukārt Normundam sveiciens no Balvāniem. Kas ir balvāni? Nu, tā tev tā ir atrakstījis. Pagaidi. Tas cilvēks nav parakstījies, un iepriekš viņš ir 2 reizes 15. un 19. maijā rakstījis Limp Bizkit. Tās ir bijuši iepriekšējās ziņas. Jūs nesaki, ir nav tāds balva slengs, kur jūs sakat, kad balvāni. Balvānieši, davai visi ejam uz diskotēku šovakar. Parkā, mums parkā būs zaļuma balle. Davai balvānieši, saņemamies, ejam uz diskotēku. Ines, man liekas, ka drīkst Jānis grib taurītai dabūt. Skaties, tevi ar dakšām iziesi no studijas paņas priekšā. Nē, es uz balvāniem es nebraukšu, varu neatcināt. 8:34, trešdien 24. maijs, šeit Latvijas Radio 5 LV, raidījums 5 rītī, audiens killers versus my radio 2. Labrīt. Šorīt ciemos pie mums. Normunds Petros pārstāv audiens killers, Ilze un Jānis pārstāv my radio 2, un Esmelīna arī ir oficiāli grupas dalībniec, vai viņi ir tours menedžers, vai arī dzen roadies, vai kas, kā viņi tur īsti ierakstās visā tie. Kā vai mums? Aranžētājs. Cik esmē ir jau? No skata divi ar kapēkām. Jā, ļoti labi. Samācās šito, jā. Agrāk visi bērni izskatījās vienādi, tā kā pašam ir tad uzreiz ir skaidrs. Normundam likās, ka viņi ir puika, bet... Bet tā jā, arī tā ir. Nekas, ka rozāja atciņa. Tad viņš mums paziņoja, viņš teica, ja es būtu tēvs, es viņam izskūtu pakausis, kāpēc? Nezinu, paigi interesanti. Vai ne. Kur pārējie jaunieši? Viens ekskursijā būs, viens mājās guļ. Brīvdieniņi. Un kur ir ekskursija, uz kuriem? Ekskursija Lomas dabas. Nesaki, nedrīkstu teikt, ka bērni dodas. Bērni. Tas uzreiz noziegums, vai? Nedrīkstu teikt, kur bērns dodās, kur viņš iet visai pasaulē. Jā, pareizi. Ja vēl sliktu par balvāniem, saki, vai ne? Nu, viņi balvānos ir ekskursija. ja tu nu pat ieslēdz radio, tad ziņas ir tādas, ka my Radiant U ir uztaisījuši dziesmu kopā ar Normundu no Dienas Killers. Dziesma ir latviešu valodā, dziesma ir forša, un visai drīz tev būs iespēja to dzirdēt vēlreiz. Jā. Bet pirms tam visu uzmanību, dāmas un kungi. Šī raidījuma producents. Cilvēks, kur mēs ar Inesi no sirds mīlam. Uldis Ziediņš. Šorīt jums, es gribētu teikt visiem četriem, bet nu visticamāk, visiem trijiem, ir uztaisījis īpašu rotaļu. Nu, Jānis, tā kā, es domāju, ir Ilze pieraduši, ka pie mums nākot ir visas... Man svīst rokas neuztrauktumā. Es arī tad, kad nu pat Instagramā ieliku bildi, kurā mēs visi esam redzējuši, netīšām pārakstījos, es rakstīju, sākumā uzrakstīju, ka jūs esat uzneistarojuši dziesmu, jo N-burts blakām N-burtam. Nu, tā kā bija domājis par uzneistarojuši. Ulds arī galīgi pārlasījās vakar. Un sākumā izlasīju, ka jūsu jauno dziesmu sauc Sieras, nevis Miers. Un tāpēc... Viņš jums ir sagatavojis Sieras. Siera. Nē, viņš jums ir sagatavojis Siera
Viktorīnu. Okay. Ideja ir pavisam vienkārši. Es saucu sieru. Ūdens būs bišķi vēlāk. Pagaidi. Mēs tagad sierus paminēsim visu kopā. Teicu mammas sieras. Es saucu sieru. Un jums ir jāpasaka, no kuras valsts tas nāk. Ok. Tāds ir noteikums. Bet, Ines, tu pierakstīsi punktus. Labi, jā. Es gan nezinu, cik nopietni spēlētāji ņem šo spēli, bet spēle ir šausmīgi nopietni. Sākam mēs ar gaudu. No kurienes nāk gaudas sies? Holands. Nīderlandes, ja tu teiki. Nīderlandes. Kādam ir kāds cits variants? Gauda. Beļģija. Es pats droši vien būtu līdzis kaut kādu Itāliju. Man lieta Itāliju. Es teiktu Lietuva. Lieta. Gauja. Nē, Gauja. No balvāniem. Ines, lūdzu pieraksti punktu Jānim. Jā. Nīderlandes sieras. Nākamais sieras, ko Ulds atrada savā ledusskapī, ir brīs sieras. Brī. Ilze saka Francija. Saka Itālija. Ok. Normunds saka... Japāna. Punkts Ilzei. Yes. Tas ir Franču. Brī ir Franču sieras. Brī ir Franču sieras. Brī. Labrī. Labrīt. Labrī. Čedars. Itālija. Spānija. Tu visu laiku teiksi Itāliju. Spānija. Latvija. Čudars. Jā, šitā jau var. Es gudrāts nesu. Uldu, dzirdi. Jau sāk muļķoties. Es ceru, ka Ulds ir pamodies un dzirdi, cik nenopietni viesi attiecas pret viņu rūpīgi ieguldīto darbu. Nē, čudars no Spānijas. Ulds ir pamodies. I like some cheddar cheese. Lielbritānija. Lielbritānija. Ko es teicu? Itālija. Tu noteikti tulīt teiks, ka feta arī nāk no Itālijas. Es mēnēšu citu. Nu? Grieķija. Kādam ir kāds cits variants? Feta ir Grieķija? Nē, 100% Grieķija. Nu, beidzot, katram ir pa punktam. Yes. Jā, yes. Grieķu salāti. Ementālers. Man liekas, te sāks jau interesanti. Ementālers. Skandināvija. Ementālers. Skandināvija. Ok, precizēsim, paliekam vienkārši pie Skandināvijas. Norvēģija. Citur es neesmu nekur dzirdējis, ka siera taisīta Skandināvijā. Labi, jau Normunds. No, Dimens saka, ka Norvēģija. Pagaisa punkta dabūs. Norvēģija. Norvēģija. Nav nekāda Norvēģija. Šveice. Ementālers. Ok, Limburgers. Vācija. Nevis hamburgers, bet Limburgers. Vācija. Viss saka Vācija. Jā. Austrija. Vai Austrija, es pateicu, paspēju pateikt. Ja nu kas? Beļģija. Beļģija. Limburger. Kuš. Limburger. Oh, šis ir siers, kur es negribu redzēt. Nē, acu galā. Brūnost. Brūnost siers. Norvēģija. Sibīrija. Nē, Vuitā ir... Jāni. Tas ir pūdētais? Viņš tāds salkans. Kāzas, tad tas Norvēģi. Es zinu, tos ir. Salkans. Norvēģi. Nu, tie, kas teica Norvēģi, tie tiek pie punkti. Nes, tu pieraksti jau visu? Jā, kas teica Norvēģi? Es teicu Norvēģi. Nācāt citu ļoti garšo. Zin kā viņu, te viņš jāprovē ir ar ievārijam kopā kaut kādu garšīgu. Ar ievārijam? Jā, un nedaudz pavisam. Un to sieru pavisam nedaudz uz maizes. Tad būs garšīgi. Viņam arī vairāk tie stiprumi pakāpes. Viens ir šausmīgi stiprs, un tad tā ir vien gaišāks. Ilzei un Jānim punkts par šo. Es jau pierakstīju Normundu. Nē, Normundam nekādā gadījumā. Normunds izcels mums vienu punktu. Jā, nu, labi, šito jūs izcelsiet. Parmigiano Reggiano. Italiano. Parmigiano Reggiano. Belle. Itālija. Nu, man punkts arī Itālija. Sulguni. Tādu varbūt Ulds esot arī redzējis. Somu. Somu šis veikalā. Vai nu Igauni vai Somu? Somu. Somija. Somija, jā. Nu, nevienam nav pareizā atbildi, jā. Jā. Bet no kuriens? Sulguni ir no Gruzijas, izrādās. Bonusā, nu pat Ulds ir pierakstījis.
Dāņu zilais un krievijas siers. Diez no kuriem? Nu, krievijas sieru ražo Talsos. Parasti. Vai ne? Vai ne, vai ne, vai ne. Tā, nu ir laiks tagad. Ir pienācis laiks, jā, patiesības brīdīm. Inese, laiks paziņot rezultātus. Tā, tūdaļ 1, 2, 3, 4 punkti ir Jānim. 1, 2, 3, un arī 4 punkti ir Ilzei. Normanda, tev ir 2. Jūsu ģimenes psihologs, Grēviņkungs, saka, ka ar jums viss joprojām ir vislabākajā kārtībā. Ir tikai viena ziepe. Jūs jau no gabala nesauc siers, to sauc miers. Un mēs to tagad klausīsimies vēlreiz. Ilzijāna Normunda, ko? Pīsiņš. Jā, Ilzijāna Normunda un Esme Līna. Liels paldies, ka atnācāt šorīt ciemos pie mums. Es ceru, ka Esme Līnai būs kaut kāda aptuvena atmiņa, ka viņa kādreiz stāstīs televīzijā. Ko viņa vecākiem nākus līdzi uz rādio. Kā Normunds uzvarēja? Stāstīs. Sieru spēlē. Jā. Diemžēl patīk tas mums, ja pa jauno vecāku līniju, patīk tas mums vai nepatīk, bet realitāte un vēsture kāda nu, tā tiks interpretēta, vai ne, tas galīgi no mums nav atkarīgs, kā tur beigās viss sanāks. Vasarā būs koncerts? Kur mēs varam skatīties uz... Nozīmīgākie varbūt būs Summer Sounds. Tiekamies tur. Sestdienā. Mm-hmm. Un Spīķer kvartāla noslēgums 30. augustā. Bet viši tā jau kalendāru salikuši pa vasaru. Aizbrauksiet arī kaut kur ar ģimeni? Nu, mēs gribētu ļoti, kaut bet kur... mēģinām kaut ko izdomāt, bet... Busiņš jānopērk. Cerīgu maza. Lai jums izdodas atrast paldies, mieru. Paldies. Vienmēr, kad tas ir nepieciešams. My Radiant You, piedaloties Normundam no Audience Killers, vēlreiz šis ir miers. Lai jauk trešdiena. Atā. Paldies, atā. Atā. 5 LV.